Šodien braucam ekskursijā, 7 vai 5 salas, vairs neatceros, arī nav svarīgi. Skatīties rifus, un šādi izskatās no rīta, kur vietējie sēž, sagatavo laivas, gatavojās vēst cilvēks. Šeit ir viņas ļoti maz, tāpēc, ka mēs esam ļoti maziņā pludmalē, bet 9:30 sākās baigā kustība arī ūdenī. Tur vēl ir, kur var redzēt, atpūšās pirms darba dienas. Gaidam savu laiviņu. Krabju veidotā salas. Ļoti labi redzās uz smiltīm. Nosaukums. Šeit ir parādīts, tātad cik gadus atpakaļ viss ir izbalējis, bet parādīts, cik gadus atpakaļ ir šis process noticis un šī sala ir izveidojusies. Protams, ūdenī šīs krāsas ir savādākas. Pirmo reizi kaut ko tādu redzu. Redziet, viņam tāda. Katrs akmens savādākā krāsā. Bet viņi ir ļoti, ļoti silti. Akmeņus nedrīkst ņemt, koraļus nedrīkst ņemt, neko šeit nedrīkst aiztīt. Skatieties. Un tāda ir visa šī sala. Tāds unikums. Redziet, tādi. Kaut kāda cita pasaule. Ļoti iespaidīgi. Aiziešu parādīšu, kur ir ūdens, viņa spilgtākā krasā. Vairāk izteikti, bet, es nedomāju, ka šeit var atrast vienādu akmeni. Kad viņi ir daudz un tu pat šeit stāvi, sajūta ir tā kā ļoti dīvaini aprakstīt, tāpēc, ka tu nevari saprast. Tāda ļoti dobja dunoša skaņa. Viņa skan it kā cauri. Ūdenī tas izskatās pavisam savādāk. Zaļā krāsa ir ļoti. Šodien ir arī apmākusies diena, tāpēc viss krāsas telefonā droši ir, kad blāvāks viss. Gan ūdens, gan akmeņi. Sēdējām, domājam, ko mums tas atgādina ļoti.
Vienīgo, ko mēs varējām izdomāt, ka tev sajūta ir it kā tu uz citas planētas. Cita planēta asociējās ar Saturnu. Tāpēc, ka ir šī gredzena visu laiku riņķī ļoti, ļoti iespaidīgi. Kupums tāds. Vakar mums ļoti paveicās, jo mūsu laivā sēdēja pāris no Itālijas, kas profesionāli nodarbojās ar zemūdens pasaules filmēšanu, un viņi mums iemācīja snorkelēt. Mēs, protams, nefilmējām, bet mācījāmies. Un pat nenojautām, ka šī reize visā Taizemes ceļojumā bija pati labākā snorkelēšanas vieta. Tāpēc visiem iesaku. Ir vakars, un mēs taisamies iet uz pilsētu. Tātad nonācām pa trepēm, un kā mēs ejam uz pilsētu. Gaidam šeit 2 kilometri vai 3, nezinu. Esam apģērbušies, normāli apģērbušies, bet prikols ir tāds, ka mums iepirku maisiņā tūpeles, lai nebūtu jānes rokās maisiņā. Un aiziet nakts dzīvē, gandrīz kā vietējie iedzīvotāji. Mēģināsim iziet. Esam laikam pārāk ātri iznākuši no mājām. Mūsu ceļš nav atvērts vēl. Bet galā var redzēt, kā arhipelāgs. Jāiet kā amfībijai. Ieslēdzām ūdens režīmu. Esam tā arhipelādziņa otrā pusē, kur cilvēki stāvēja. Saulriet skatījās, un šeit atverās pavisam cita pasaulē. Lūk, ir bārs, un mēs pāris reizes gājām garām. Tur ir sava veida publika. Tur bērni nopirkuši tos uguns šova. Bumbas trenējās, bet praktiski visa publika ir tāda, kas sēž un dzer āliņu vai kaut ko tādu. Var redzēt, ka pavisam cita pasaule. Šajā bārā pavisam cita pasaule. Redzēs, kas būs tālāk, jo mēs šeit neesam izmantojuši šo iespēju un gājuši. Jo visu laiku kaut ko vai nu guļam, vai nu kaut kur braucam. Tālāk nāk vēl viena pludmale. Ļoti daudz cilvēku un laivas, un visi guļ. Interesanti, ka katram ir savs noformējums. Suska. Suski. Tindriti aizgāja. Un te ir interesanti. Lūk. Instagram mīļotājiem. Es šeit biju, bet interesanti izdomāts, man patīk. Un smilts, protams, ir kā, kad ej pa smiltīm, liekas, ka tu ej tā kā pa vati. Ļoti pūkaini sajūta, dīvaini. Tā kā milti, jā, varētu tā teikt. Milti, vati, kaut kas tāds ļoti mīksts. Nu, viens iet ar kaut ko apsako. Kurš brauc mājās, beidz darba dienu. Kajaks ir iznomāt, pilns ar bāriem un diezgan skaļa vietiņa. Un kas šeit ir? Šeit jau ir pa nopietnu visu. Takšu piesnāt. Šeit mēs vakar bijām tumsā, vietējie iedegumi nesūdzās. Kā mēs viņus saucām pa jūras velniem, jo viņi reāli ir nodeguši galīgi melni, bet nevajadzētu baidīties no viņiem. Šitos vispār tā kā pirāts riktīgs. Viņi vienmēr ļoti laipni smaida. Un jebkurā brīdī jums palīdzēs. Kā jau teicu, visvienkāršākie cilvēki ir vislabsirdīgākie. Šeit to ļoti man arī. Tālumā ir izrādās, te ir skola. Un bērni spēlē futbolu. Jā, nu tātad centrs. Centrs. Brauciens.
Jauna celtniecība. Šis laikam ir kaut kādā veidā, nesaprotu, kaut kādi zvejasrīki, vai? Varētu būt zvejasrīki. Jā, murdi. Nāk zvejnieki. Suņi vispār neviens suns šeit nav reizes mēnešu laikā, neviens pat nav uzreiz. Re, kur jau asti jau luncenās, jā. Saimnieki ieraudzījis laikam. Vispār nereģē. Mēs ejam, viņi vienkārši neskatās. Pareiz, ko skatīties, ja saimnieks iet. Un šeit arī cilvēki strādā no skaistās nakts dzīves. Vesela barža. Un otrā pusē tiek viss vests uz salas. Jā, šeit ir plasmasu kalni. Drausmīgi. Nu, tā mēs dzīvojam. Cik mums liels ir patērētāji prasības. Nu, smaki ir labā. Pilns ar laivām. Un te bērni spēlējās, beigās spēļmatiņas, ja? Kā aizmugurē ir tā barža, no kuras vienkārši wow. Skaistās dzīves atlikumi. Šeit ir viesnīcas. Un tālāk iet visur laivas. Šī dzīve šeit ir tāda, pavisam kas cits, kardināli pretējs mūsu vietai. Jūs varat paņemt arī šādu bungālo, visu no bambus. Man liekas, ka tie vienīgie. Baigā māksla. Jā. Šeit māksla tiek radīta ne no kā, viss, kas nāk no jūras. Par ko es esmu pārsteigts šeit. Cilvēki māk uztaisīt ne no kā. Ļoti daudz cilvēku šeit ir, jā. Bet cits to izmanto kā spēļu laukumiņu. Redz kādu melns. Viens bija veikalā baigais karatists, kas laikam bija paskatījies kaut kādas filmas. Šitādā veidā tiek stiprināti krasti, ber smilts tādos maisos un cīnās, lai izglābtu savu māju, kas no viņiem tur ir. Kaut kādu krastu stiprināšanu. Turpinām vēl iet. Jā, būs kādi 2-3 kilometri. Sāla principā ir maziņa. Cita dzīve šeit. Ir arī šāda tipa bungālo. Katram pēc savas izvēles un pēc finansiālām iespējām. Kā ir ūdens līmenis nokrities no pretējās salas, var redzēt. Tagad ir bēgums, bet ir viena problēma. Šeit ir villas, nezinu, kur iziesim. Iesim pa augšu. Vienalga, it kā es te dzīvotu, man vienalga. Protams, varat arī noīrēt šādas. Šeit ir interesanti, ka viss ir izdomāts atkal. Viss ir izdomāts, pat bultiņu uzlikt. Lai tu saproti, kur tas ved. Vai, pavisam kaut kas cits. Jā, var iziet. Un šeit es labāk varētu parādīt kādas smilts. Tā kā pulveris. Pulveris vai milti. Pirmo reizi kaut ko tādu redzu. Mums atkal ir tupiks, un tur ir spāņi, kas arī stāv un domā, kur diezin varētu iziet. Nu, ja kafejnīca droši vien, kad var arī iziet uz galveno eju, mēs īpaši nedomāsim. Vienkārši iesim. Nevar būt, ka tu var noiet līdz pludmalei un augšā nekur netiet. Viņi prasa kaut kam tur. Viens kaut kāds baltais, it kā baigi gudrais, kur iet. Smieklīgi. Lienam pa kaut kādām svešām mājām. No bambuka kaut kas tu uztaisīts. Popcik. Nu, iesim.
Drēbes žāvējos. Labs. Gribēju kā labāk. Vai. Nu, reāli džungļi. Labais. Labi, ka gaišs. Tā, kaut ko nesapratu. Prietā priekšā māja. Un kas te ir arī mājas? Tā. Kāpēc gan braukt un iet pa ceļu? Wow! Te baigi dzied visi. Doj. Pēc idejas vajadzētu būt, kur ir lampa, tur ir. Jā, un te iet kaut kas augstāk. Mēģinām. Dīvaini. Dzīvo it kā pie jūras, bet neko ne... Viņiem vēl te ir vietējiem saules baterijas. Lūk! Jūtos kā kaut kāds Robinsons Krūzo. Bet pirmās dienas bija sajūta mūsu pludmalē, kad atcerējos to filmu, kur tas ar futbolbumbu runāja. Aizmirst, kā bija nosaukums. Kā viņš izglābās un palika viens pats, atrada tur futbolbumbu un sāk sarunāties un draudzēties. Un te pārāk liela civilizācija. Pēc iedomājas naktī, ka te viss šitas te atdzīvojās zaļami. Labs. Nācām un izrādās. Nu, man liekas, ka te vietējie dzīvo, redz, kā viņi stiprina, mūrē, lipina visu, ko vien var, un iekšā būrīja putns. Tāpēc mēs domājam, diez vai tas būtu viesnīcas aksesuārs. Jā, tur ir viss tāds bišķiņ vē. Esam iznākuši pie vietējiem. Jā, viss tas, redz, kā dzīvo vietējie. Jā, vietējie. Viņi, ui! Es domāju, jau varāni visur lien. Nē. Viss tas meklēja labāko variantu. Kaut kas mums šodien ir kopīgs. Es arī meklēju īsāko ceļu, kurš izrādījās pavisam savādāk. Un ļoti lauviņš mūs sagaida. Nākam no turienes, ka elektrības vada visur elektrība tur iekšā iet. Mēs esam pilnīgi kaut kā pārsteigti, ko nozīmē aiziet pa taisno. Un šeit ir viss iespējamais. Nedariet šo kļūdu, ko izdarījām mēs, tāpēc, ka jūs sasvīdīsiet un ejot pa šādām vietām. Protams, kad jūs esat džungļos, un džungļos ir ļoti daudz odi, bet mums bija odu līdzeklis, nu vienalga. Paik stulbi, tāpēc, kad mēs gribējām pasēdēt, jopcik, popcik. Jopcik, popcik, kas te darās? Nu jā, skaistās dzīves otra puse. Mums, kāpēc man liekas uzreiz, ka mums ir daudz labāk? Nezinu, kāpēc. Varbūt šeit ir viss tas daudzreiz koncentrētāks. Mums ir kā Robinsona Krūzo kaut kāda skola. Wow! Fabrika! Kas tā pa fabriku? Bez mazākās nojausmas. Kaut kas te notiek. Nesaprotam, kaut kādas cisternas. Jā. Saucās vakara pastaiga. Ja mēs būtu gājuši pa mūsu ceļa, 800 metri, nu šeit mēs jau, man liekas, kā 3 kilometri vēl neesam atnākuši, bet nu, pēdējais vakars šeit. Jāizbauda. Un vēl tur ir liela māja.
Tā vietējā greko, nevis auga, gribēju teikt, skatieties, kas pie logiem auga. Pilnīgi puķu podos. Jā, vietu parādās kaut kādi citi cilvēki. Mēs esam tuvāk centram. Šeit ir viesnīca izrādās. Es nesaprotu, kur es esmu, bet tur ir vēl kaut kāda iela. Šeit parādās, no viesnīcām iet uz centru. Jā. Jā. Sēdeklis, kāpēc gan tāds? Nevienam nekas te neuztrauc. No šī mēs nopirkām snorkelingu un tagad laikam ir kaut ko nomedījuši. Ļoti labs šitas bija. Kaut ko tur cep var cekot. Nu, normāli. Viņa augumā. Iznācām, vakar bija tumšs. Un skatieties, tur ir visa pludmale. Patājas pludmale. Un šeit, kur tā Ziemassvētku eglīte dega. Tagad ir gaišs. Un šeit ir vēl savādāka dzīve. Pilns ar bāriem, viesnīcām, ar visu, ko vienkārši prāts var izdomāt. Mēs ejam saņemt biļetes, jo šeit notiek viss ar voucheriem. Jūs rezervējat, parādiet savu voucheri, jums iedod iekāpšanas biļetes, un rītā no šejienes mēs startējam uz Krabi. We are too big. Banana. Šitam būs baigais pagrieziens, mēs jau zinām. Kā viņš šeit saprot, ka pretī kāds brauc, nav saprotams. Upā! Ļoti nopietns. Ļoti nopietns. Jau! Mēs esam atbraukuši. Mūsu mīļotajā vientuļā pludmalē. Wow, super! Super! Kāpan kā? Mēs izbraucam ārā no šī hoteļa. Tur ir ļoti liela teritorija, bungalo. Šeit mēs gaidām taksi. Long Bay. Ļoti klusa, ideāla vieta. Vienkārši salīdzinot vakardienas pārgājienu, kur mēs bijām, šeit ir ļoti gādīgs saimnieks. Lūk viņš. Tur ir pa labi, jūs varat aiziet uz vienu pludmali, pa kreisi, pa jūru jūs varat aiziet tur, kur mēs bijām pirmajā reizē. Un šeit ir ceļš, kas ved uz centru. 850 metri jūs esat centrā. Vienīgais, kas jūs te varētu pārsteigt, ir suņi, kas dzīvo mežā staigā, bet viņi neko nedara. Un tālāk jūs iziesiet cauri vietējo kvartālam. Tur jūs varat nošokēties, kā parastie cilvēki dzīvo, bet mēs esam ļoti apmierināti, ka nonācām šeit. Saimnieks vienkārši visu laiku rūpējas par jums, un tas pat reizēm liekas, pa daudz. Nesam pieraduši. Tātad 2 zvaigznes šeit. Un klusums miers, kas grib izgulēties. Privātā pludmale jums arī šeit ir.